Meža skola tā ir muzeja pedagoģiskā programma, kuru apgūstot bērni labāk iepazīst dzīvnieku pasauli. Šeit viņi uzzina, ko vairāk par dzīvnieku uzvedību, par to, kādas pēdas katrs atstāja aiz sevis, kā barojas un par to, kā iespējams atpazīt dzīvnieku pēc viņa ekskrementiem. Nodarbības tiek aizvadītas rotaļu veidā. Tas ir bērniem izglītojošs arī materiāls, kas varētu nu, sniegt arī informāciju par to, cik tam viņš dabā ir liels, kāds viņš izskatās tuvāk. Ja? Un, protams, es domāju, ka viņš tad ir iederēsies, jo mums jau tā tradīcija jau ir diezgan, varētu teikt, jau ir izveidots jau vairāk kā 15 programmas tieši izglītības jomā daba vēsture. Cikls mums ir tāds, kur sadarbībā ar Slītras Nacionālo parku. Vilka mēs atradām pēdas, lapsai atradām pēdas, bebram atradām. Tagad meža skolā atrodas arī āļņa izbāzenis, ko uzdāvināja pats pilsētas mērs. Droši vien ļoti nepieciešama, jo bērni iet dabā skatās, vēro un pēta, tad tāds uzskats līdzeklis vai tā dāvana mums būtu ļoti vajadzīga. Viesta laikā viņam ir kārtīgi spēcīgi ragi, viņi tāpēc, ka buļi ar buļiem badās, jo viņi cīnās par māmiņām. Lūk, šādiem vārdiem Aivars Lembergs mazajiem zinātkāriem klausītājiem stāstīja par āļņu uzvedību, par ko daudziem pilsētniekiem nav nekas zināms. Tas būtu eksponāts viņiem, tāds nu, mūsu dabas viens no lielākajiem lepnumiem, kas Latvijā nu, ir, nu, ziloņi nav, bet mums ir stalbrieži, jau vairāk kā 100 gadu atpakaļ ieceļojuši no Vācijas puses, nu arī no Polijas mežiem, un man ir prieks, ka viņiem tagad ir, nu var viņi redzēt, kāds viņš dabā izskatās, jo dabā jau paglaudīt mēs nevaram, pie ragiem roku nevaram pielikt. Jā. Meža skolas programmas saturs un materiāli mēru pozitīvi pārsteidza. Un pat cik man mājās ir, nu vēl šis tas no tādām meža puses tāda eksponāta, es domāju, ka es arī uzdāvināšu, lai te arī viņiem uz vietas stacionāri ir. Jo viena klase mainās, otra, trešā bērni augi, ja, tā kā tas jau visu laiku ir vajadzīgs. Ja. Meža skolā pieejam ne tikai vizuālie materiāli, bet arī audio. Iespējams, piemēram, uzzināt, kādas skaņas izdot tēviņš Bauru laikā. Jaunais eksponāts kalpos ne tikai kā mācību materiāls, bet arī kā objekts, pie kura iespējams nofotografēties. Un jau tagad tas kļūst par vienu no iecienītākajiem turistu objektiem. Gīta Mārtiņsona, Tatjana Saksa, Gānska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.